Re, viss ēters ir te! Vairākums likvidējumās ABLV banka klientus saņēmuši garantēto atlīdzību, taču vairāki tūkstoši tai aizvien nav pieteikušies. Bankas likvidācijas process sākās apmēram pirms 5 gadiem, un tieši 5 gadi ir termiņš, kurā jebkuras likvidējumas bankas klienti var pieteikties garantētajām atlīdzībām līdz 100 000 eiro. Par to, cik aktīvi atlīdzības izmaksātas, plašāk stāsta Krišskairis. Pirms teju 5 gadiem ASV Finanšu ministrijas finanšu noziegumu apkarošanas tīkls izplatīja ziņojumu par korupciju un naudas atmazgāšanu ABLV banka. Īsi pēc tam bankas akcionāri nolēma kredītiestādi likvidēt. Garantētās atlīdzības bankas izmaksā klientiem par noguldījumiem līdz 100 000 eiro. ABLV banka gadījumā šobrīd izmaksāta lielākā daļa no šādām atlīdzībām. Ir izmaksāts 96% no visās summas un palika tikai 8 000 klientu, kuriem vēl pēc 23. februārā būtu iespējams nākt vēl saņemt savu atlīdzību. Kopējā izmaksātā summa garantētajās atlīdzībās sasniedz apmēram 453 miljonus eiro. Tikmēr ap 28 miljoniem eiro šobrīd izmaksāts vēl nav. Ir gaidāms, ka liela daļa klientu, kuri savas atlīdzības vēl nav saņēmuši, tām varētu arī nepieteikties, prognozē bankas likvidators, advokāts Jānis Rozenbergs. Ir redzams, ka liela daļa, vairāk kā 1000 vai pat vairāk kā 1500 ir summā zem 10 eiro. Acīm redzot, personas neuzskata par lietderīgu tērēt laiku, lai dotos uz banku, veikt identifikācijas procedūru un saņemt šo nelielu naudiņu. Šobrīd vairs nav arī daudz tādu klientu, kuru prasījuma summa ir virs 10 000 eiro. Turklāt daudzi no tiem ir nerezidenti, kuriem došanās uz Latviju un dokumentu sagatavošanu beigās varētu izmaksāt pat vairāk nekā iegūstamā summa. ABLV gadījumā naudu garantētajās atlīdzībās neizmaksā no tam speciāli paredzētā fonda līdzekļiem, kā tas ir piemēram saistībā ar Baltic International Bank, kuras darbība apturēja pērnā gada beigās. ABLV klientiem atlīdzības izmaksā no bankas līdzekļiem. Banka ir likvīda un tur ir pietiekams līdzekļu apjoms, lai nodrošinātu garantētu atlīdzību izmaksu. Bet gadījumā, ja tādi nebūtu, tad mēs izmantotu noguldījumu garantiju fonda līdzekļus. Runājot par ABLV bankas likvidācijas procesu kopumā, tas likvidators Jānis Rozenbergs min, ka to varētu noslēgt apmēram 2027. gadā. Tomēr dažādu tiesvedību gadījumā šis termiņš varētu arī ieilgt. Krišskairis, Olofs Peršovics, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.